Pieturzīmes – cilvēkos, grāmatās un valodā. Pieturzīmes Latvijā. Kādas ir tavas Latvijas pieturzīmes? Meklēsim tās kopā podkāstā Latvijas pieturzīmes. Runāsim, diskutēsim, dalīsimies un domāsim latviski par latvisko. Labdien! Turpinām sarunas par un ap latviešu valodu un latvisko ar iedvesmojošiem un zinošiem viesiem. Mans vārds ir Aiga Veckalne, un šodien pie mums ciemos ir valodnieks profesors Jānis Sīles. Jānis Sīles ir Ventspils augstskolas profesors, filoloģijas zinātņu doktors, strādā augstskolā kopš tās dibināšanas, jau no 1997. gada. Tieši viņš ir stāvējis pie Ventspils augstskolas šūpuļa, strādājot darba grupā, kas izstrādāja Ventspils augstskolas attīstības koncepciju un tūkošās tūkošanas studiju fakultātes studiju programmas saturu. Profesors Jānis Sīles ir ne tikai atzīts, respektēts un iemīļots pasniedzējs studentu vidū Ventspilī, bet arī ļoti pazīstams valodniecības eksperts visas Latvijas valsts mērogā. Bez viņa kritiskā viedokļa praktiski netiek aizstāvēta neviena disertācija valodniecības nozarē. Lai gan man pašai nav bijusi iespēja studēt pie profesora, tomēr man ir laimējies jau daudzus gadus darboties Valsts pārbaudījuma vērtēšanas komisijā Ventspils augstskolā, savulaik strādājot uzņēmumā Skrivenek. Bet tagad jau pāris gadus kopā strādājam Ventspils augstskolā un ikdienā ļoti novērtēja viņa neizsīkstošo dzīvesprieku un lielisko humoru izjūtu, kā arī tik ļoti vajadzīgu atbalstu kolēģiem. Kolēģi un tie, kas Jāni labi pazīst, viņa draudzīgi sauc par Džo. Un šodien arī parunāsim, kā tad šī iesauka ir radusies un kādēļ tāda. Labdien, Jāni! Jā, sveika, Aiga! Kad runājām par iespējamo sarunu šajā podcast raidījumā, tu jautāji, vai klausītājs interesēs arī tas, ka tev ir mūziķa izglītība. Un, protams, mūs interesē gan izstāsti, kā tu no kora diriģenta kļūpi par vadošo tulkojumu zinātnes speciālistu Latvijā. Jā, zini, es tev teikšu tā, viss patiesībā notika otrādi. Jo pēc vidusskolas es tā nemaz īsti nedomādams gāju turien, kas man vislabāk padevās, visvieglāk gāju, iestājos svešlotu fakultātē. Un tad toreiz tās studijas bija 5 gadu garumā, patiesībā tas ir tas pats tagad bakalaurs 3 gadi, teiksim, tie tipiskie bakalauri plus maģistrs 2 gadi. Ja? Toreiz tie arī bija tie 5 gadi. Ar mūziku bija tā, ka es beidzu savā laikā bērnu mūzikas skolas klavierklasi, bet tad es neko labu laiku nedarīju, atpalcekot mūzikas skolu, man neradīja nekādu īpaši patiku nodarboties ar mūziku. Bet tad nāca divu faktoru kombinācija – Beatles un tas, ka 16 gadu vecumā mani iesaistīja LU, toreiz LVU, jauktajā korī. Un diriģents bija tiešām slavenais, harizmātiskais Daumans Gailis un atceros, pirmajā pavasarī mēs iestudējām ar kori un ērģelēm Franča Šūberta mesu solmažorā un dziedāt to bija tāds pārdzīvojums, ka es domāju, nē, es tomēr labprātāk būtu mūziķis, nevis valodnieks. Tas jau pēc tam, vai ne? Jo mani tādu bailīgu uzmanīgu darīja tas, ka man jau nebija mūziķis vidusskolas izglītības. Un bez tās iestāties uzreiz augstskolā tikai ar, ja mēs runājam par to ar pamatskolas izglītību, tā kā tā jocīgi būtu. Un toreiz bija arī tas, ka, diemžēl, otrais studēt klātiedē nedrīkstēja, ja tad tā otram studiju posmam bija jābūt neklātiedē. Ja. Bet tu studēji paralēli gan konservatorijā, gan universitātē? Nē, redzi, es nobijos, ja, un tad, kad es iestājos universitātē, tad es domāju, nē.
un tagad es mēģinu stāties konservatorijā, un es tur neiestājos, no universitātes esmu aizgājis, un tagad es bez maz izglītības ziņā palieku uz ielas, ja? Nu, tāpēc es cietos, pabeidzu universitāti, un jau veselu gadu nostrādāju pa pasniedzēju, un tikai tad es iestājos konservatorijā. Nu, tā kā tāda bija, tas bija tas stāsts. Man tev jāpajautā, daudzkārt dzirdēts tāds viedoklis, ka tiem, kuriem ir muzikālā dzirde, daudz vieglāk padodas svešvalodu mācīšanās un izruna. Vai tā ir? Jā. Vai tev pašām tas ir palīdzējis? Zini, es tev pat nepateikšu, jo redzi, te ir tad jāiejūtas tā cita cilvēka ādā, ja? Tā kā es varēju iejusties arī tīri fiziski tikai savā ādā, man grūti teikt. Jā, bet nu, nē, es gan domāju, ka ok, jā, tas varētu palīdzēt izrunas ziņā, ja? Fonētikā, ja? Šī dzirde, bet es domāju, valodas kā tādas apgulve, nez vai tam ir tāda liela saistība. Tas ir ļoti labi, jo man ir līdzīga pieredze, jo man muzikālās dzirdes nav vispār, bet kaut kāds tās svešvalodas ir iznācis iemācīties. Klau, parunājam par, man to pateik saukt tavā ģimenē par tulkošanas gēnu. Jo gan tava mamma, ražīgā tulkotāja, Balma Albārde, gan arī tavs dēls, ražīgi tulko tu pats. Skatos, ka tiešām tas ir ģimenē. Kā tu pats sāki tulkot? Nu, man bija tā, es biju, principā es vēl biju vidusskolnieks, ja, un vasarā mēs ar māsu dzīvojām pie mūsu tantēm diezgan ilgu laiku katru vasaru, tas ir Dobelē. Un tur man pēkšņi ienāca prātā, ka tiešām es varētu izmēģināt savus spēkus tulkošanā, jo pirms tam man tīri labi gāja tie angļodā, es tur biju viena otrā vieta, viena ceturtā vieta republikānskajā olimpiādē angļu valodā. Es domāju, es pamēģināšu, un es sāku tulkot vienu Agatas Kristīs īso stāstu. Protams, krimināls stāsts, vai ne? Nu, tur gāja, kā nu gāja, tāpēc, ka es visu laiku cīdījos ar savu slinku, bet vispār tā man bija tāda laba skola, es pat vairs tagad neatceros, vai es iztūkoju līdz galam, vai ne? Un tādā veidā, tā sacīt, viss šī te kombinācija, jā, tad es kļuvu par studentu svešvalodu fakultātē, un tad ceturtajā kursā es, nu, atsāku tulkošanu, nevar teikt droši, sāku tulkošanu. Un tad es iztulkoju vairākus īsos stāsts, nu, protams, nevienā piegājienā, bet vairākos, ja, tad tas bija viens Reja Bredberī, stāsts saucās Velda, tad bija Sherwood Andersona Ola, un tad bija amerikāļu rakstnieks Rings Lardners, nu neatceros, kas to stāstu nosaukumu es neatceros, principā šos stāstus tad arī nodrukāja literatūrā mākslā, toreiz bija šī te avīze. Nu, arī tava mamma, cik es arot, bija tieši dēļa literatūras tulkotāja. Es lasīju, jā, ka viņas kontā ir ap 100 iztulkot romāni no vācu un angļu valodas. Jā. Nu, es uzskatu, ka mana mamma tik tiešām bija ģeniāla tulkotāja. Un tādas, nu, Latvijas tulkošanas vēsturē nemaz nav tik daudz šādi gadījumi. Nu, ir, jā, mēs varam minēt kāds 5 līdz 7 divainā kārtā taisnī tulkotājas, nevis tulkotājus. Nu, mūsu laikā varbūt arī vīrieši ir pienākumi. Kurš klāt, jā. Bet tu teici par to tulkotāju gēnu, es gribētu vēl pielikt klāt arī to, ka mana māsa ir daļa literatūras tulkotāja. Lenvija Sīle. Jā. Un nu, tas bija tā, ka viņa sāka patiesībā tulkot tā nopietni 2001. Gadā, tad, kad mamma nomira. Un mamma jau ražīgi strādāja līdz pašam
nāves brīdi viņa bija insults. Ne? Tāpēc viņa strādāja burtiski, nu nezinot, kas viņu gaida. Viņa vienlaicīgi tūkoja, es nemaldos, kāds trīs romānus. Nu un kaut kā mēs tā arī nolēmām un tās izdevniecības mums zvanīja un teica, bet varbūt, ka jūs paši varētu kaut ko paņemt un iztūkot. Un tā nu mana māsa arī paņēma vienu šo te. Un tūko vēl joprojām, vai ne? Jā, viņa tūko vēl joprojām, pamatā, ja es nemaldos zvaigznē. Bet viņa ir arī, nu, viņai arī ir tas mošs diezgan raips, jo viņa ir beigusi teātra fakultāti. Un viņa bija aktrise arī kādu laiku, nu, es nezinu, ap 10 gadiem, varbūt, ka nedaudz vairāk pat, Dailes teātrī. Un, bet, nu, tad viņa, kā viņa man pati teica, viņa saka, man bija tā nelaime, ka es visu laiku it kā uz skatūs būdam, skatījos uz sevi no malas, un tas man traucēja iejusties tajā tēlā. Nu, tā viņa arī aizgāja, viņa vēl bija kādu laiku runas pedagoģi un arī kustību pedagoģi, bet nu, tad viņa pārsviedās uz žurnālistiku un tad pēc tam jau uz tulkošanu. Tā kā viņai tās abas lietas, žurnālistika un tulkošana, ir arī vēl tagad palikušas. Nu, par jaunāko dēlu Viesturu. Nu, tur tas man bija liels pārsteigums, jo pirmkārt viņš nevarēja sākumā izšķirties vidusskolas pēdējās klasēs, ko darīt, iet studēt filozofiju, kā mamma un vecākais brālis Vents, vai izvēlēties valodas. Jā, nu, beigās Stangļo tomēr uzvarēja, un viņš pie mums ir beidzis gan bakalaurus, gan arī maģistrus. Iestājās arī doktorantūrā savā laikā, bet nu, bija tāda lieta, ka tomēr tūkojot jau viņa līmenī, tur arī tas finansiālais aspekts kļuva ļoti noteicošs, un tāpēc viņš no tās doktorantūras aizgāja. Un es, ja es pareizi atceros, viņš arī ir viens no pirmajiem absolventiem Ventspils augstskolā. Ne? Jā, viņš ir otrais izlaidums. Otrais izlaidums, jā. Jā, otrais izlaidums. Kā tu no Daila literatūras nonācēji mutiskajā tūkošanā, kur tev arī ir milzīga pieredze? Vai, nu, paldies tev par komplimentu. Redzi, bija tā, ka patiesībā nu, to noteica laiks un laika īpatnības. Ja? Es gan vēl esmu iztūkojis Daila literatūras lauciņā vēl vienu romānu, ja, Dan Jacobsona Mīlas spēks, nu, tas bija tāds konjunktūras darbs par tumšādā no dienvidu afrikāņu sūro likteni kapitalistiskajā sabiedrībā, tā kā, nu, es tā īpaši lepoties nevaru, bet ar to ne Daila literatūras, ne literāro tekstu un tulkošanu, ja, tas sākās, ja es nemaldos, 84. Gadā apmēram, kad man lūdza patulkot jūras filmu, dokumentālo jūras filmu festivālā Cilvēks un jūra. Un es arī piesaistīju vienu no mūsu studentiem, talantīgu puisi Mārtiņu Grāvītu, viņš tagad vienlaik bija Latvijas bankā, nu, nezinu, ko viņš pašlaik dara, bet, viens sakot, nu, mums tas filmu kvantums bija milzīgs, katru dienu bija jātulko kāds 25 films, un tas bija, tā bija mutvārdu tulkošana. Tā kā sinhroni nu, filmas tas, laikā, vai tas bija ierakstīts? Jā, nē, patiesībā sinhroni filmas laikā. Nu, mums nebija, ne man, ne viņam nebija nekāda pieredze vispār sinhronā tulkošanā un nekādā mutvaru tulkošanā pat, ja? Jo toreiz Latvijā jau neviens to nemācīja un arī tādas prakses nebija īsti, vai ne? Nu, un tad mēs sākumā tulkojām pa naktī rakstiski, bet, nu, ja ir 25 filmas, tad tev katram ir apmēram 12 jāiztulko, nu, tas nebija vairs iespējams. Mēs aizīsimies un sākām tulkot sīro, neko nepierakstījuši, vai ne?
Nu, tur dažreiz bija tāda kurioza, teiksim, filma par dažādām zivju sugām, un mēs dabūjām šo te scenāriju, nu, to tekstu tikai pirms filmas sākuma, un tad nu, bija tā, ka dažreiz tas mūsu to, ko bija tāds, there is a fish, and there is another fish, and now yet another fish is seen. Protams, visi šie te nosaukumi tām zivīm, nu, tie pazuda, jā, bet, nu, treniņš tas bija kārtīgs, jā. Un, nu, sākot no 85. Gada līdz ar Gorbačova laiku, sāka nākt arī, nu, dažādi politiskie dokumenti, un tie jau bija vairāk saistīti ar topošo neatkarīgo Latviju. Teiksim, savā laikā man valodu likumu pieņemšanai bija jātulko Kvebekas valodu likums, ja nu tad tur angļu un franču lodu, patiesībā franču lodu, tāda kā aizsardzība. Arī Katalonijas valodu likumu es tulkoju, nu, un tā tas pamazām aizgāja, gan rakstiski, gan mutvārdos bija šie te tulkojumi. Nu, tulkoju mutvārdos, es tulkoju gan mūsu premjēriem toreiz, gan Eiropas Savienības iestāžu rīkotajām konferencēm un semināriem te Latvijā. Tad žurnālistu savienībai bija tas diplomātiskais salons, kur katra valsts reizi mēnesī tad pēc kārtas rīkoja savus vakarus. Tur man bija jātulko, nu, un varbūt tā kulminācija bija pēdējā gadā pirms Ventspils augstskolas darba sākuma prezidentam Ulmanim toreiz. Bet, nu, interesanti bija tas, ka tieši tad es sajūtu tādu, nu, nedaudz nepatīkamu piegaršu tam visam, jo tulks, neraugoties uz visu savu erudīciju, un, protams, nu, šādā līmenī kaut kas ir, kaut kam tajā galvā ir jābūt, viņš tik un tā šajā te valdības saimes un tā tālāk aprindās tik uzskatīts par tādu kalpotāju. Nu, negluži sulaini, ja, bet kalpotāji, kas apkalpo. Kā tādu ierīci, līdzīgi kā kafijas automāts vai ne, kopētājs un turpat nu, arī tūks. Maz, jā, un ja tas ir labs un dārgs kafijas automāts, tad klients ar tevi ir apmierināts. Ne? Ne, tur bija ļoti daudz kā interesanti, vai dieviņa, bet daudz ko no tā nevar stāstīt, tāpēc, ka šī stāsta varoņi. Tepat jau vien ir starp mums. Nu, bet varbūt kāds stāsts, ko drīkst izstāstīt, varbūt kāds spilgts notikums vai kāds kurios. Vispār, jā, es vismaz vienu es atceros, jā. Tā kā, nu, es tagad stāstu, jā? Jā. Vai tu gribi vēl kaut ko citu un tad to stāstu? Mēs stāstu šo stāstu un tad jau kaut ko stāstīt. Jā. Vecīkot, tas bija 97. Gada, šķiet, ka jūlija beigas augusts sākums, 1. septembrī atklāja augstskolu, vai ne? Tad man bija jābrauc Dūmaņa delegācija, tā bija darba vizīte. Pirms tam es piedalījos arī tādā pilna apjoma valsts vizītē pie Dānijas karalienes un tā, bet šī bija darba vizīte, tad nedaudz vien pakāpīt formāluma ziņā zemāka, jā. A, jā, tur man arī būs kaut ko pastāstīt. Ļoti labi. Jā. Nu jā, bet, nu labi, sāksim ar šo te, to San Francisco, vai ne? Nu, viencakot, grafiks prezidentam un tātad visai viņa svītai un tūkam jau nu it īpaši bija nežēlīgs, tāpat arī ka tajā Dānijas vizītes laikā, jo prezidenta kancelēja nu, bija ļoti taupīgi iestādi toreiz un negribēja algot divus tūkus, jā, nu tad sīles jau iztiks viens pats, vai ne? Un tas darba režīms man bija patiesībā 18 stundas diennaktī apmēram, jā. Kad es atceros, ka Dānijas vizītes laikā man jau beigās pēdējās stundās, man bija vieglāk tulkot
prezidentam ausī, ja, tātad šis te čuks tulkojums, jo atmiņa vairs nestrādā. Es varēju tikai kā tāda mašīna, to, ko dzirdu momentā, pārnest citā valodā, ja, un izrādās, ka tulkam darbojas kaut kā dīvaini, nu, tāda pusautomātiska mehānismi, ja, kaut kas tev galvā dara to tavā vietā, vai ne? Un tāpēc bija man vieglāk to viņam iečukstēt visu uzreiz sinhroni ausī, ja, jo nu, secīgajā tulkošanā tomēr ir vajadzīga nedaudz atmiņa, ja, jāpieraksta arī dažreiz ir, bet nu, pēc kādām 15 stundām tu jau cilvēks jūti, ka viss atmiņa vairs neko neņem pretī. Man ir gan arī bijuši tādi interesanti gadījumi, ne ar prezidentu Ulmanu, bet citreiz arī, kad stundām ilgi bijis jātulko, es pēkšņi atklāju pašā vakarā, ja, ka es tulkoju latviešu valodā no latviešu valodas. Jā, man tā arī ir bijis, jā. Jā, nu redz, tu jau esi tādā stāvoklī, ka... Jā, nu tātad San Francisco, jā, un mūs pēkšņi grafika izmaiņas rezultātā gadās pusstunda brīva laika, jā, nu mūs tagad aizved uz tādu, tas bija otrā pusē San Francisco, jā, tā pa zeltu vārtu tiltu pāri otrā pusē, un palaiž, nu tu gan arī, nu pilsētas vidi vai ne, un palaiž tad mūsu delegāciju uz pusstundu vaļā, jā, norunājam, ka šajā pašā vietā mēs satiekamies. Es biju ļoti laimīgs, jo man tā gribējās paklusēt un tā gribējās, nedomājot, vienkārši pastīties apkārt. Nu, es atnāku 5 minūtes pirms noteiktā laika, gaidu, neviens. Nav neviena, nu tad es sapratu, ka nu ir ziepes, prezidents ir bez tulka, tulks ir savukārt bez naudas kaut kur, San Francisco, nezinot, kur pat viņš ir un tā, un, nu bet es nogaidīju, kāds minūtes 5 vēl vai pat 10, taisa izmisumā, redzi, mobīlie telefoni jau toreiz nebija vēl 97, nu tie bija biezajiem lācīšiem, vai ne, bet nu ne jau tulkam. Tad es izmisumā laidos pa to ielu ar diezgan iespaidīgu satiksmi pa vidu dzeltenā strīpa. Es pa to strīpu skrienu kaut ko, jā. Un pēkšņi man patrāpās mans policists priekšā un es viņam jautāju, sakiet lūdzu, vai jūs gadījumā nezināt, kur Latvijas prezidenta automašīna kortešs varētu būt. Nu, pilnīgi uz nulo es to jautāju, nu, kā viens policists, kas regulē satiksmi, kā viņš var to zināt. Viņš saka, jā, es zinu gan, jā. Tagad ejiet divus kvartālus un tad pagriezieties pa kreisi. Nu, un tu var iedomāties, es skrēju, cik man bija spēka, pagriezos pa kreisi, nu es jau biju jau nokavējis minūtes 15 vai 20, jā, šitā visa rezultātā. Jā, redzu stāv mašīnu virkne, klūp iekšā Ulmaņa mašīnā, un tas man saka, nu ko tad tu tā, un redz, nu kā tu tā varēji nokavēt, bet neviens jau man nepateica to, jo viņi paši savā starpā bija izlēmuši, un tā tas notika, nu, vienkārši tiekam, nu, ne jau Ulmans pats, vai ne jau prezidentam nav jādomā par tādām lietām, bet kāds no darbiniekiem bija, ja mani izlaidis no apziņas, vai ne? Jā, arī jau kāds atnāk, un teiksim... Pašsaprotama lieta, vai ne? Jā, un tad Ulmanis smiedamies, man saka, un rādīdams uz vienu no tiem darbiniekiem, viņš saka, nu re, šitas kolēģis tevi izpesta tagad, jau, jo viņi jau bija gatavi braukt prom, bet tas kolēģis teica, ne, pagaidīsim. Un prezidents man saka, nu, tu es tagad viņam parādā polšu. Tā, apmēram. Nu, tas vēl viens gadījums, jā, tas bija pavasara vizītē Dānijā, turies tajā gadā martā. Jo valsts vizīte, tas ir pilns protokols ar visiem apģērbiem arī, ja.
Tagad es uzzinu, jau būdams tur tajā Karalienes pilī, ja, iepriekšējā vakarā, protams, ja, jo tur mums katram arī ierādīja savu mazu istabiņu un tā, un pie manas istabiņas tur bija tāda ratiņa ar dažādiem interesantiem dzērieniem, nu tā kā pēc 18 stundām pirms likos gultā, es tomēr kaut ko iedzēru, lai vienkārši atslābinātos, jā, tādā veidā. Bet, tagad man saka, jā, bet nu, jums vajag fraku. Jā, tajā lielajā banketā, tur tad bija divi lieli banketi, prezidents par godu Karalienē, Karaliene par godu prezidentam. Un visiem jābūt frakā, frakās arī tūkam. Nu, un tajā iepriekšējā vakarā pieklauvē un divi latviešu zēni, es tā sapratu, ka no drošības dienesta nes man kaut ko, jā, ir fraka ar visām biksēm un vesti un kreklu un tauriņu un tā jau projām kurpes, nu viss pilns kompleks, ko vajadzēja. Es tā pie sevis, nu labi, viņu atstāju un iet prom, un es tagad nu mēģinu tad viņu vilkt mugurā, lai skatītos, kas tad tur būs, jo neviens jau man mērīs nebija. Jā, viņa pat izmērs nejautāja tavējos. Jā, viss bija pilnīgi perfekti. Kurpes derēja, kā uzliets, bikses bija normālā garumā, apkaklīt varēja aizpogāt, nu pārējais arī viss pat frak, arī viss bija okay, vai ne? Nu tad es tā sajūtu tādu dziļu respektu pret mūsu drošības dienestu un nodomāju, aha, nedz, ka tomēr pa velti viņu savu maizīti neēd. Jā, un rekāpjot, ka kaut kas par visu padomā, jā. Ne? Cik tas jā, ir interesanti. Tas bija interesanti. Sakalūdzu, es jau varētu tāstīt dikti daudz par ko. Es domāju gan, jo tu... paši par raibajiem 90. Droši vien un 0. gadu sākumu. Tieši tā, jā. Klau, bet kā jā. Tavuprāt ir jābūt tajā mutiskā tulkotāja, jeb tulka izdzīvošanas komplektā? Kādām prasmēm, kādām zināšanām? Jā, nu, protams, tas... jau ir aksiomātiski gan kā abu valoda, tomēr nu, tāda prasme, nu, cik no augstā līmenī tas ir iespējams. Nu, dzimtā valoda šķiet kādreiz, ka akta, nu kā, tā ir man valoda, bet dažreiz arī tur parādās visādi dīvaini. Nu, pozitīvs stress jau ir, nevajag viņu pārvērst par negatīvu, bet arī šī pozitīvā stresa ietekmē. Nu, kādreiz tu pēkšņi tev izkrīt dzimtās valodas vārds. Tāpat arī otrs valodas vārds var izkrist. Nu, vēl tev tomēr ir jābūt cilvēkam, kas interesējas par visu. Mm-hmm. Protams, te var teikt tā, ka nu, interese par visu nenozīmē, ka viņi ir vienādi dziļi visās jomās. Jā. Tāpēc es teiksim, tā, ka mēs sākām Ventspils augstskolā šo te studiju programmu, es arī nu, cīnījos kopā ar kolēģiem par to, ka mums fakultatīvajos kursos ir mūsdienu dabas zinātņu pamatproblēmas, ja kurs toreiz lasīja asociētais profesors Juris Žagars, un viņa lekcijas bija ļoti apmeklētas, bija pat tā, ka 200 cilvēku sēdēja auditorijā. Nu, tā kā jābūt nevien humanitārām fonu zināšanām, bet arī nu, tomēr kaut kādām eksaktajām, arī sociālajām, ja, jo tev jau tulkošanas laikā nav laika pagrābt kaut kādu vārdnīcu vai enciklopēdijas sejumu vai ko. Tajā, tāpat arī internetā tu nevar neko meklēt, bet kas tevi tajā galviņā, nu, tad tas ir uzreiz jāvērk laukā. Nu, un es domāju arī tas, ka tulkam tulks nevar atļauties būt introverts, ja viņam jābūt ir ekstravertam, viņam ir jāmāk komunicēt ar cilvēkiem. Nu, tas, protams, attieksies uz mutvārdu tulkošanu, bet arī gatavojoties šai tulkošanas sesijai, ja mēs tā varētu teikt,
gatavojot šo savu mājasdarbu, viņam ir jāsazinās ar cilvēkiem, ar speciālistiem šajā jomā, piemēram, gan ar šī referāta autoru un ar viņu jānoskaidro dažādi sīkumi. Un tur, protams, tev jābūt patīkamam sarunbiedrā, vai ne, tad nevar arī būt. Un savā ziņā tev jābūt arī tāda oratora dotībām, ja? Nu, ar studentiem kādreiz ir tā, ka kāds šajās teica viņš mutvāru tūkošanas nodarbībās, nu, kuras man arī iznāca pašam pasniegt gadu 7, vai ne, mūsu Ventspils augstskolā. Viņš zem deguna tur kautrīgi kaut ko murmina, un tas, protams, ja zālē nav mikrofona, tas neko neaiziet, vai ne? Nu, tā kā vismaz, un protams, nu, arī savā ziņā aktieru kaut kādam piesitienam, ja mēs tā varētu izteikties. Ja, improvizācijas prasmē noteikti. Jā, arī tas, jā. Jo, nu, gadās kādreiz tāds vārds, nu, kas tev ir labi zināms, bet pēkšņi izskrīti, ja? Nu, man, piemēram, agrāk es tulkoju, man bija vienalga, vai es tulkoju latviešu lodā vai krieva lodā, ja? No angļu lodas vai arī otrādi no šīm valodām. Angļu valodā, un tad, nu, bija tāda viena konferenču sērija, kur bija par bērnu tiesību aizsardzību. Un bija arī krieviski tā runāšana, un publikā bija cilvēki ar krievu valodu, dzimto valodu, un tad nācās tulkot krievu valodā, un tajā bērnu aizsardzības tajās konferencēs parasti bija ģeķi daudz skaitlīja bērni, un pēkšņi tas runātājs pasaka ribionak, ja, un man tagad, kas ir noskaņojies uz to ģeķi, man taču neienāk prātā, viņš runāja laikam vai ne anglisku vai latvisku, man bija jāpasaka tas viens skaitļu bērns, vai ne? Un es to ribionak, nu man viņš pilnīgi izskrīts tādā stresiņā no galvas, un es izmisumā saku, ģiķo, nu tā kā Puškinam laikā. Es dzirdu, man blakus kolēģi nosmējās. Savukārt, kādreiz ir arī kolēģiem bijis tā, nu, es atceros, ka mēs vienu ļoti, ļoti labu kolēģi tulkojām divas konferences ebreju mūsdienu pasaulē, ja? Tur krievalodā arī bija diezgan daudz ko jātulko. Un, nu, tas runātājs saka kaut ko tādu kā clergyman vai priest vai kas tur nu bija, ja? Un pēkšņi viņa izkrīt no galvas tas višķiņik, ja, un tad viņa tā nomizdinājās un teica tā, nu, tot, ka tur ir būtēt cerkvi. Jāmāk iziet no situācijas, jā. Jā. Ar tūkošanu, varbūt ne visi mūsu klausītāji zina, bet izstāstīšu, ka bieži vien, ja ir iespēja un ja var atļauties divus tūkus, tad sinhroni bieži vien tūko divi tūki pārī, vai nekas mainās. Un man tas bieži vien liekas, ka tas ir tāds salīdzinājums ar iešanu izlūkos kopā, ka tam cilvēkam, ar ko strādā pārī, jābūt ļoti uzticamam, vai ne? Ar ko tev vislabāk padodas un ar ko tu vislabprātāk tūko pārī? Jā, man tagad jādomā, nu, jā, jāsaka ar Andreju Vēsbergu savā laikā, kad mēs esam tulkojuši, nu, tas neiznāca pārāk bieži. Tad interesanti, ka operas un baleta vārdas loceklē Īna Eglīte kādreiz arī cītīgi tulkoja, viņa arī beidza svešlotu fakultāti, ar viņu man bija. Ērti labi tūkot, nu tad ar Birutu Lasmani arī ļoti patīkam bija tūkot kopā. Viņai tikai bija tas, nu, lai piedod Biruta, tā sacīt, kā jau parasti saka, de mortui aut bene aut nihil, ja, tad par mirušajiem tikai labu vai neko. Bet, nu, tas arī nebija nekas briesmīgs patiesībā, tas bija vienkārši nu, tāds neapzināts paradums. Viņa tulkojot, nu, kabīna nav pārāk liela, bet viņa kaut kā tā neapzināt visu laiku virzījās man virsū tuvāk. Es beigās biju piespiests pie kabīnas sienas, ja.
bet citādi ar viņu bija ļoti patīkami tulkot. Mēs tulkojām pamatā dažādas juridiska rakstura konferences, tādas lietas. Bet nu, ir arī tādi tulki, nu, kurus es varbūt neminēšu vārdā, ja? Bet viņš ir ļoti uzvilkts atnāk uz tulkošanu, viņš ir paņēmis līdzi vārdnīcu kaudzi, un viņš tagad man prasa, nu kā tu domā, nu vai šitas vārds, ja, tas atbilst, neatbilst, nu paskaties, paskaties vēl šeit vārdnīcā, un tā, un man atkal ir tā tendence, ka es gribu pilnīgi atslēgties 10-15 minūtes pirms tulkošanas sākuma, un runāt par kaut ko citu vienalga, par ko, vai nerunāt nemaz. Un mani tas kaitināja, bet nu, ko tad tu teiksi kolēģim, vai ne? Tā kā, tieši tā. Tā ir bija. Nu, ar savu dēlu jaunāko, starp citu, es arī esmu tulkojis kopā, un man arī jāsaka, ka mūs ļoti labi sapasēja. Un rekā, sīļu pāris tulkošanas kabīnē. Par tulkošanu droši vien mēs te varētu runāt ilgi un dikti, bet parunājam vēl par citām lietām, jo tas nav vienīgais, ko tu dari. Tu aktīvi darbojies zinātnē. Esi arī Latvijas zinātnes padomes eksperts. Nesen iznāca tava monogrāfija 3 gadu 10 Latvijas tulkojuma zinātnē, piedalies citos projektos. Kas ir tas, ko tu šobrīd dari zinātnes lauciņā? Kas ir aktuāls tagad tavā darbā? Jā, nu, protams, es netieku vaļā no šīs tulkojuma zinātnes vēstures, ja? Jo tajā monogrāfijā, kas iznāca septembrī, nu, tur es apstājos, tur es paņēmu šos 30 gadus, ja, no 84. Gada līdz 2014. Vienkārši tāpēc, ka es sapratu, ja es vēl turpmāk, teiksim, vilkšu kādu gadu vai divus vai pat trīs, es tik rakstīšu klāt ar vien jaunas un jaunas publikācijas, kuras pēc tam būs jāanalizē, un tā es nebeigšu nekad. Tas būs līdz kapa malā. Tad es tā apcirtu, 14. Gads viss. Tā kā nu tagad viena no iecerēm ir, teiksim, paskatīties, kas ir noticis no 15. Līdz 20. Gadam. Jā, man arī šie dati jau ir savākti, nu ne no visiem, jā. Tā kā es tevi arī gribētu ņemt priekšā, ko tu esi izdarījusi pa šiem te gadiem tulkojuma zinātnē tieši. Nu, tad iznāk tā, ka nu, tāpat jau nāk informācija par starptautiskajām konferencēm, un es jau tiešām esmu tā apslīncis, ka es piedalos konferencē tikai tad, ja man pašam ir uzstāšanās nu, referāts vai prezentācija, nu, kā mēs viņu tagad sauksim, ja? Tā kā piedalīšanās ar to, un pēc tam arī tās prezentācijas parasti pārvēršas rakstos. Ja? Tā kā man ir šis te process vēl iet, nu pat kaut kad, kad tas bija novembrī, decembrī, man atnāca piedāvājums no Nacionālās enciklopēdijas uzrakstīt šķirkli tulkojuma zinātni Latvijā. Jā, nu, apstājamies tagad, pie šā termina tulkojuma zinātne. Es pieļauju, ka nedaudz visi mūsu klausītāji zina, kas tad tā ir pa zinātni un ko tā pēta. Varbūt tu vari mums enciklopēdiskā līmenī izstāstīt, kas tad tas ir? Nu jā, nu, pirmkārt jau jāsaka to apakšdisciplīnas nosaukumu, kāpēc tulkojuma zinātne. Jo vispār jau ir arī paralēls termins translatoloģija, kas izklausās ļoti glauni, vai ne? Nu, tur sakarā to nosaukumu vienkārši Valentīns Kuiņi man vienreiz vienu manu rakstu recenzējo teica, bet varbūt nosauksim to pa tulkojumu zinātnes, viņa teica varku labi. Trāpīgi, un nu, tad es viņu mēģināju ieviest, nevienmēr bija piekrišana, jā, jo teica, kā tad tu tagad visus atvasinājumus, tulkojumu zinātnisks un kaut ko tādu, jā, ka par garu, bet nu viņš ir ieviesies, jā, tad tulkojumu zinātne pēta, nu, kā jūs zināt, teiksim, nu, varbūt vislabākais piemērs būtu akadēmiķis Jānis Stradiņš, kurš pētīja zinātnes vēsturi. Ja? Tātad
ir fizika vai ķīmija, jā, tur tie visi speciālisti eksperti pēta kādu fizikālu vai ķīmisku vai ģenētisku kaut vai problēmu, jā. Un tad ir tādi, kas raksta par šo pētījumu vēsturi, jā. Un, protams, šādi pētījumi jau arī tā, nu, rezultējas publikācijās, jā. Nu, tad tūkojuma zinātne ir apmēram tas pats, jā. Tā tad man bija jāskatās cauri visu autoru publikācijas šajos 30. gados, kas ir skārušas būtiskākus vai nebūtiskākus šīs tulkojuma zinātnes jautājums, ja? Jo tulkojuma zinātne ir tulkošanas teorija, viens spārns, un lietišķā tulkošana, otrs spārns, ja? Nu, kur, teiksim, publikācijas ir par tulku un tulkotāju sagatavošanas programām, tulkošanas kritika, piemēram, tūkotāji, palīgi līdzekļu, vārdnīcas un dažādas programmatūras un tā tā. Un teorija, nu teorija ir teorija, vai ne tur par vispārīgāk raksturu jautājumiem un arī par ļoti tādiem šauras specializācijas jautājumiem. Nu tas ir tas. Un interesanti, ka nu es tā sākot šo te darbiņu, es domāju, nu labi, pa 30 gadiem, nu varbūt kādi 40-50 autori, nu 300 publikācijas 30 gados, tas jau būs pilnīgi ok. Finālā 1770 publikācijas un 128 autori. Iespaidīgi šajos 30 gados. Es ražīgi, jā, jā. Nu tā, tagad tā tulkojuma zinātne ir šāda lieta. Un paralēli to arī joprojām esi profesors Ventspils augstskolā, pasniedz lekcijas un ražīgi darbojies arī tur. Un tu esi Ventspils augstskolā no tās pirmās darbības dienas, jo patiesībā tu piedalījies augstskolas izveidē. Jā, nu patiesībā pat krietni vien pirms pirmās dienas, jo mūsu tā izveidas darba grupa sāka tā nopietni darboties iepriekšējā gada oktobrī, ja? Tātad faktiski gandrīz gadu vēl pirms augstskolas dibināšanas, jo mēs oficiāli augstskolu atklājām 97. Gada 1. septembrī, bet sākām strādāt ar šo te projektu 96. Gada oktobrī. Nu, man jāsaka, arī... tā, man jāsaka paldies. Jā, turpini. Man jāsaka paldies manai kolēģei un arī labai draudzenei un senai paziņai no 76. Gada Valdei Rudzišai, kas arī mūsu augstskolas asociētā profesore. Nu, kā kādreiz gadās vienkārši viņas kursa biedreni strādāja izglītības ministrijā tajā laikā. Viņa piezvana Valdā, viņa saka, Valda, vai tu negribi piedalīties šajā te Ventspils augstskolas veidošanas projektā, jo ir uzņēmēja vēlme, lai būtu arī tulkošanas studijas tur iekļautas, vai ne, nu vienkārši uzņēmēja interesēs. Nu, viņa saka, jā, nu pa vācu pusi ok, jā, bet par angļu pusi, nu, tad es vēl parunāšos ar kādu kolēģi, nu, viņi nāk pie manis un viņi saka, Džo, vai tu gribi piedalīties šajā projektā? Es teicu, jā, kāpēc gan ne? Un tā tas viss notika no oktobra līdz pat, nu, patiesībā mēs jau tajā gadā sākām augustā studijas, jā, tad, nu, tās trīs nedēļas saucās study skills, apgūt kaut kādas prasmes, kas tālāk būs saistīts ar studiju procesu, jā, teiksim, strādāt vārdnīcā un tā tālāk, jā. Nu jā, un tad nu viss gāja vaļā. Darbā mūs pieņēma tos pirmos ar 1. jūlī, tad divus mēnešus pirms studiju gada sākuma. Nu tur arī bija tā sajūta, bija tāda, ka tu esi atbraucis, nokļūs uz svešas neapdzīvotas salas un tu neko te nezini. Nekur iet, piemēram, lai aiziet uz pirmo to vietu, kur mūs notika iestāja eksāmena augstskola, vēl bija ēks, nebija, nu tā ēks, patiesībā pirmās ēks puse vēl nebija gatava, un tāpēc mēs organizējām to Ventspils 6. vidusskolā.
es eju, un es nesaprotu, vai es aiziešu vai neaiziešu līdz turienai. Nu, tas arī ir vesels stāsts. Cik daudzi, vai tu zini, cik daudzi jūs esat šobrīd augstskolas darbinieki, kuri sāk strādāt jau tajā 97. Gadā? Vai tu esi vienīgais? Tu valda, ir vēl kāds? Ja runājam par 96. Gadu, vēl, tad mēs esam trīs. Valda Andrejs Jaunzemis, profesors Jaunzemis, un es, kas ir palikuši. Jā. Fantastiski, bet, ka jūs joprojām esat un joprojām strādājat. Jā, brīnišķīgi. Jā, un ja mēs ņemam jau ar 97. Gada maiju, tad mūs pievienojās tāds jauks puisītis, kas sēdē pie datoru visu laiku, palīdzēja mums ar visām datoru problēmām, un viņi sauc Gints Neimans. Jā, pašreizējais IT un mācību līdzekļu daļas vadītājs. Jā, kurš bija ļoti palīdzīgs, ļoti pretīm nākošs laipns, skaidroja mūsu visu ko, bet nu, tad laikam mūsu un mūsu jautājumu jau bija tik daudz darba gaitā nākošajos gados, ka viņš bija noguris, manuprāt, jau. Es pieļauju, ka Gintam Neimanim arī šobrīd ir daudz jautājumu, jo augstskolā ir tādi jauni laiki, jauni ieradumi, tāpat kā mūs visiem šobrīd Latvijas sabiedrībā daudz, kas notiek attālināti, un arī augstskolas lekcijas jau no 13. Marta notiek attālināti. Jā. Arī tu aktīvi iesaisties, ka tavas lekcijas notiek attālināti, izstāsti, kā tas ir mainījis un vai tas ir mainījis šo pedagoģisko darbu, kas ir citādi, kas ir labāk, kas ir sliktāk? Jā, nu, protams, man bija sākumā nedaudz tāds bailītis, vai ne, jo to ārkārt stāvokli ievies laikam no 13. Marta, ja, par laimi man nebija, man piekdienās nav lekciju, un katrā otrajā sestdienā man ir, bet tā nebija tā sestdiena, kad man vajadzēja būt, ja. Un tad nāca svētdien, un pirmdien, nu tad pirmās lekcijas man bija otrdien, jā, man bija laiks psiholoģiski nobriest, izmēģināt šo te interaktīvo, un es pat nezinu, vidi vai platformu, kā mēs viņu sauksim, mūs viņu sauc par lielo zilo pogu, Big Blue Button, un nekas, nu sākumā bija visādas muļķīgas kļūdas, jā, bet es tā mēģināju, jau apgūt visu tā vairākas reizes atkārtojot pirms studenti iesaistās visā šajā lietā. Un tad jau bija viegli. Tad bija viegli, nu es saku, tiešām kaujā tu mācies, viss, kas vēl nāk klāt, vai ne? Nu un parastas režīms ir tāds, ka tajās lekcijās, nu kas ir vairāk vai mazāk klasisks, kur studenti parasti klausās, bet ne īpaši daudz paši kaut ko jautā, nu, tad tev ir jānorunā tās savas 90 minūtes, kā jau arī klātienē auditorijā, un video viņi mani redz. Paši viņi, ja viņi, nu, ja viņiem nerodas neviens jautājums, ja, tad viņi ir lielais klusums aiz monitora kaut kur, ja, un vispār dažreiz ir tāda sajūta, ka tu esi astronauts, kas ir viens pats izmests atklātā kosmosā, un tu kaut ko runā pie sevis, bet tu nezini, kam tu to saki. Ja. Nu, labi, ka ir šī te rakstiskā saruna arī iespējama, ja, bet nu neviens no mūsu varbūt neraksta pārāk ātri, ne studenti, ne arī es. Nu, tā kā mēs šādi optimāli strādājam, nu, tad man ir divi vēl tādi kursi, kas vairāk ir tāda divi šādi lekciju kursi un divi vēl tādi, kas ir vairāk semināru režīmā, tādā, nu, tur veidojas dialogs, un tur es viņiem tomēr kategoriski lūdzu, lai viņi slēdz arī mikrofons savus klāt, jo nu, tad mums veidojas dialogs. Ir arī tāds, nu, tie, kas zina Google interaktīvās koplietošanas lapas Microsoft Word formātā, un tad tur viņi arī raksta savus mājas uzdevumus, ja, kas šajās semināru veidu lekcijās, tad es uzdodu viņiem. Tad mēs skatām cauri visu to, ja, ko viņi tur ierakstījuši, un tad dialogu režīmā mēs strādājam. Tā veidā. Tā kā, nē, man tas patīk. Tas Big Blue Button bija pirmais, kas man iepatikās, un tad mums bija viena
Latvijas tulku un tulkotāju biedrības kopsapulce, ja, un valdes priekšsēdētāja Helēna Gizeles viņa norganizēja šo te sapulci Zoomā, ja, tā, kur mēs arī pašlaik strādājam. Vai ne? Un tas arī bija ļoti patīkam atklāt, sakot, tā kā es jūtos apmierināts. Protams, ir, kas ir varbūt tas, ko vēlētos, kā pietrūkst. Dīvainā kārtā pat lekcijā, ja, ko tu lasi auditorijā un studenti sēž un klusēdami klausās, ja, tur tomēr jūt to dzīvo kontaktu. Ja, viņš var paskatīties, viņš var nu, kaut kādu sejas izteiks un var mainīties par to, ko es saku, ja, vai, kāda, vai kaut kas tāds var pēkšņi atskanēt un tā. Bet šeit tu esi klusuma un tukšuma priekšā. Ja. Tāpēc, ja kādreiz no viņa, kāds no viņiem ieslēdz mikrofonu arī tādas manas vienlaid runāšanas laikā un kaut ko pajautā, nu man ir tik šausmīgs prieks, ka es pat nevaru izteikt. Ja. Tā kā, nu jā, tas ir tas, kas pietrūkst šai te attālinātajai darbībai. Bet es domāju, ka tagad pēc tam, kad mēs visai nelaimē iziesim, es ceru, sveikā cauri, tad noteikti šīs te attālinātās mācību formas, studiju formas nevajadzētu pazaudēt nekādā gadījumā. Nu labi, mēs varam droši vien daļai tā, daļai šitā, ja? Bet to vajadzētu paturēt. Jā, un es arī, noteikti piekrītu. Ir tīpaši domājot, teiksim, nu mums ir šī te valodniecības doktorantūras promocijas padome Liepāja un Ventspils, vai ne? Agrāk mēs nu, fiziski braucām Ventspilnieku uz Liepāju, dažreiz Liepājnieki uz Ventspili. Nu, tur ir to sēdi, lai gan nu, tā pamata bāzes vieta ir Liepājas universitāte, jo tā ir viņu promocijas padome. Un nu, bija vienreiz tā, ka kolēģis cieta nelielu avāriju braukdams uz Ventspili, bija tāds slidens rudentiņš jau un ietriecās vienā bērzā, jau noskrēja no ceļa. Nu tad tagad šādu lietu varētu novērst. Jā. Jā. Tāpēc arī sēdi, kas notiek Rīgā, arī es sēžu uz vietas un es piedalos. Tieši tā, un tu vari aktīvi pielīties un darboties. Kā tu vērtē vispār jaunās paaudzes zināšanas, studēt prasmi, intereses, iesaisti, aktivitāti? Jā, nu tas ir tāds... Jo tev ir ar ko salīdzināt. Tev ir 20 plus gadi, kur tu vari katru gadu veikt šādu salīdzinājumu, vai ne? 45 pat. Nu, redz, jau 45, ja mēs neskaitām tikai Ventspils augstskolu, tieši tā. Jā. Jā. Jo es sāku strādāt, tā kā man bija 23 gadu uzreiz pēc universitātes, tas bija 73. Gads, tā kā. O, nē, tad jūs nebišķi vairāk. Nē, nu, aspirantūra jāskait laukā, tie 3 gadi. Nu, jā. Jā. Nu, redz, parasti, kā diplomātiski iziet no šī te jautājuma, nu, vai šāda veida jautājumu atbildes, kā tu vari apdomāt, ka tas atbildētājs pasaka ļoti labs jautājums, un tad viņš klusē kādu brīdi, un tad viņš sāk atbildēt. Nu jā, redz, te ir tā, ka man ir dalīts jūtas šī jautājumā, it īpaši tiešām, ja mēs skatāmies atpakaļ, ja? Nu, bet tas ir visur, tas ir visā izglītības sistēmā, jo izglītība par pamazā mūsu laikā pārvēršas par tādu preci. Un pārdevējs ir tas pasniedzējs, pircējs ir students, un students ienāk veikalā. Un, protams, pārdevējam diezgan bieži ir jāizturās tā, ka klientam vienmēr taisnība. Ja? Tā kā tas ir viens punkts. Ja? Zūd tas, kas kādreiz gadsimtiem tālu pagātnē, bija kā norma, kad ir meistars un meistaram ir māceklis. Un tur ir šis te nemitīgais kontakts, ja, un tas ir ļoti personisks kontakts. Nu, teiksim, ja mēs ņemam šīs te klasiskās
Britu universitātes Oksfordu un Cambridge. Tur taču ir tie tutorials, vai ne, un tie tātad viens pret vienu arī, kad satiek zināms, ka darba vadītājs un pats zināms, ka darba autors rakstītājs. Ja? Pašlaik mums ir, it sevišķi plūsums lekcijās, mums ir lielas auditorijas, liels studentu skaits. Viņi, nu, konspektējot arī to, ko tu saki, viņi ir paņēmuši visu līdzi laptopus, un tev priekšā ir laptopu siena, ja tāds laptopu mūris, un tu nezini, ko, kas aiz tā mūri notiek, vai ne? Bet, nu, ko gan es gribu teikt? Es gribu teikt, ka visos laikos, visos šajos te 45 gados, katrā kursā, katrā studentu grupā ir bijuši izcili studenti, ar kuriem ir fantastiski viegli strādāt. Tas ir patiesībā, nu, tas veidojas, es domāju, jau ar pirmajiem, nu, piedzimšanas mirkļiem varbūt nē, bet, nu, ka bērns ir ģimenē, tad šīs te ģimenes sarunas pie brokastu galda vai vakariņu galda, tās ir ļoti vajadzīgas. Fona zināšanām interesēja un tā tālāk. Ja. Jo tagad ir tā, ka dažreiz tas cilvēciņš, nu varbūt viņš pats nezin, kāpēc viņš ir atnācis uz šo te programmu studēt. Ja. Nu viņš tā, nu labi, kaut kur kaut kas ir jādara, ja, bet nu ir tīpaši tūku un tūkotāju profesionālā sagatavošanas programmās. Nu, tur ir darbs apmēram tāds kā sportistiem un mūziķiem, ja, ka tu nevari tikai sēdēt lekcijās, klausīties un pēc tam likt eksāmenu, ja, kur pa pāris dienām varbūt var arī samācīties tu vielu. Bet tev kā sportistam un mūziķim jātrenējas katru dienu patiesībā. Un tas ir tas, kas mūsu profesijā ir tas grūtākais. Tu nedrīkst zaudēt formu arī. Tad, kad tu jau esi jau beidzis visas augstās skolas un strādā praktiski. Jā, tas ir tāds konstants process. Rīga nekad nav gatava, jā. Vai ne? Tulkotājs un tulks visu jā. Laiku mācās. Nepārtraukti. Jā. Bet es arī gribu piebilst, lai nav tāds priekšstats, ka oj, kāda ir tā mūsdiena jaunatne. Vai manā laikā tā gan nebija. Nē, es visumā esmu pozitīvi noskaņots pret visiem studentiem. Ja? Nu, tikai ir tiešām dārgakmeņi. Un ir vienkārši godīgi cilvēki, kas dara, nu, protams, ir arī slīķi, ja? Jāsaka atklāti. Nu, un tie droši vien ir tāds dalījums ir bijis visos laikos, vai ne? Visos šajos tavos... Jā, es domāju, ka jā. Bet, nu, tajā laikā, kad es sāku savu pasniegšanas darbu, tik tiešām tas bija, man bija 23 gadi, un tā bija universitāte, un mani bieži vien garderobē, nu, tur toreiz bija dalīšana, pasniedzēju nodalījums un studentu nodalījums. Tad man no tā pasniedzēju nodalījumu diezgan bieži garderobi zinu uz to studentu nodalījumu, ko jūs te nākat. savu mēte. Nu, apmēram tā. Toreiz bija, jā, un redzēt, nu, tāpat arī ar skolotājiem. Ja mēs ņemam 20. Gadsimta sākumu Latvijā vai 19. Gadsimta beigas, skolotājs taču bija autoritāte. Viņu visi cienīja un nebija iedomājis kaut kas tāds, kā kaut kā diezgan nekaunīgi iebilst un ir arī tādi studenti, ka, teiksim, tu kaut ko pasaki, un viņš pēkšņi sāk internetā, telefonā steidzīgi meklēt. Nu, tad es kādreiz esmu teicis tā, nu, miļā, jūs jau atradīsiet kaut kādu definīciju internetā, varbūt nevienu vienu, bet es gribu uzsvērt, ka tās ir daudzas par šo te tēmu, tāpēc, nu, es izklāstu to, kā man šķiet, vai ne, un jūs neatradīsiet kaut ko pilnīgi 100% pareizi un tāpat arī 100% nepareizi. Klau, kurā brīdī šajos 45 gados tu tiki pie Joe vārda, un kurā brīdī tev pārstāja saukt par Jāni, un visi kolēģi sāk saukt par Joe? Jā, zini, jāsaka tā, ka man jau apmēram, man bija kāds 16 gadi vidusskolā, ja, kad es no Jāņa kļuvu par Johnu, ja, bet Johns. Bet tas ir ar Beatle laiku saistīts, tad tas tās... Es nezinu, vienkārši kaut kā mani klāk.
Zini, jā, var jau būt, jā, bet mani kaut kāda klases biedri tā sāka saukt, jā. Un tad jau universitātes laikā tas Džons jau beigu gados pārvērtās par Džo. Lai gan tā patiesībā ir kļūda, ja, ja Jānis tiešām tas angļu ekvivalentais īpašvārds ir Džons, tad Džo patiesībā, nu, cilvēki domā, tas ir vienkārši saīsinājums no Džona, ja, bet nav. Jo Džo ir patiesībā saīsinājums no Džozefa, Džozef. Tāpēc jūs svinat Jāzepa vārdu dienu, arī ģimenē, ja? Jā, ne, vienu brīdi mēs arī tā svinējām, 19. marts, jo Jāni, nu kurš tad Jāni vairs apsveic 24. jūnijā, tad visi noguruši, nobalējušies, Jāņiem jau salikuši vainagus iepriekšējā vakarā, tas Jānis tur var būt vai nebūt, nu tāpēc mēs tā izdomājam, ka svinēsim Jāzepos, bet jo, jā, tas ir palicis un man ļoti patīk atkal sakot, ka Gan mani kolēģi, gan mani draugi tā sauc, un ja es dzirdu Jāni, tad nu, tā jau ir distancīta, jā, kolēģi starpā. Un ja mani vislabākā otrā pusīte nosauc pa Jāni, tad es saprotu, ka nu ir vētras tuvošanās. Ir ziepes, jā. Ir ziepes, jā. Tāpat kā ar manu mammu bija tā, ka viņa bija riktīgi nokaitināta, tad viņa sāka man uzrunāt Jāni, Un jūs, tas bija viņas lielākais lamuvārds, Jūs jā. Kā lamuvārds. Nu jā, un tad mēs jā. Patiesībā runājot par to Jāne, Džo, un Džone arī sākām par to tādu angļu valodas ietekmi runāt, un man gribētos vēl, vēl šajā sarunā tev kā speciālistam abās valodās. Pajautāt to, kas ļoti daudz interesē. Proti, angļu valodas ietekme uz latviešu valodu. Vai tiešām ir tik traki, ka jāsāk satraukties par latviešu valodas nākotni? Kā tev šķiet? Jā. Nu, redz, jā, mūsu kolēģu vidū ir, nu, mēs varētu teikt tāds trīs grupas. Nu, divi tādi pilnīgi ekstrēmi poli, varētu teikt, un tad ir tas vidusceļš, jā, nu es uzskatu, ka es esmu tādu vidusceļu pārstāvs drīzāk, jā, lai gan no abiem poliem, tad es dabūju kādreiz pa mīzu, jā, tas pilnīgi liberālais pols saka, nu, ko tu tev vēl tur, nu, lai taču ir politikas un stratēģijas un aktivitātes, no aktivitātes tas ir zaudēts numurs, tur tas ir iegājies, jā. Un ir tādi, no tādiem ļoti stingriem puristiem, kas saka, nu, kā tu vari pieļaut to, ka valodā nonāk šādi te vārdi un tā tālāk, jā. Nu, es domāju tā, protams, nu, es saprotu puristu argumentus, ka mēs esam maza valoda un mūs viņi jāceņš saglabāt tīru, kā avotiņu pēc iespējas ilgāk. Es arī ļoti gribētu, lai latviešu valoda tik tiešām, nu kā tautas iesmā ir, kā valodiņa, rāmiteka valodiņa, kā avota dvēselīte, nu kaut kas tāds, jā. Bet, nu, valoda ir tāds maiss ar atvērtiem galiem, mēs varētu teikt. Nav tā, ka tu tagad esi kaut kad aizvēsturē iemetis tajā maisā veselu kravu vārdu frāžu, nu, pārējo valodas elementu, tagad aizsēst to maisu ciet un viss. Un viņš ir nemainīgi tīrs, jā. Jā, un pēkšņi kāds neliec nāk un paklusām atciem to maisu, un tad nāk rusicismu un anglicismu un tā, un tu vari saķert galvu un vaidēt. Un es domāju, ka nu, tāds process sacīvdzot vienmēr būs, jā, un tas ir atkarīgs no, varbūt, ģeopolitiskiem apstākļiem, kā mūsu gadījumā, nu, taču bija, Vācu periods, tā ka, nu, beigās no 13. 14. Gadsimta un tad ieviesās visi šie te, nu, kā mērnieku laikos, ja mēs pastāmies, kā švauksts runāja kā tāds kārklu vācietis, apmēram, kārklu latvietis. Tad nāca rusicismi iekšā, vai ne, un pēdējā laikā šie te anglicismi. Nē, protams, es saprotu, ka
nu, vajadzētu tā saprātīgi, ja, jo ne, viena lieta ir tāda, ka es domāju, kāpēc, teiksim, pašlaik tie anglicismi ienāk diezgan tā, nu, jūtam iekšā, ja. Nu, es te kritizēšu mūsu pašus valodniekus. Mēs savā ziņā esam tāda arī noslēgta sabiedrība, ja mēs dzīvojam savā ziloņkalu tornītī, ja, un līdz mums, nu es nerunāju pa visiem, protams, ja, bet līdz mums šīs te izmaiņas valodā, kas ir, nu, spontānas, neapstiprinātas, neoficiālas, nu viņas ienāk sabiedrībā un pēc 10 gadiem pēkšņi valodnieki atjāda, saka, Dievs, kāpēc šitas vārds ir šeit iekšā? Un tad sāk, nu, druģēni kaut ko mēģināt mainīt, bet nē, nu, taču tajā sabiedrībā tas vārds jau ir iesēdies, jā, un to es neko tur nevar izdarīt, nu, piemēram, kā bija ar eiro, jā. Sabiedrība lieto eiro jau 10 apmēram gadus, un pēkšņi, nu, toreiz es vēl biju arī Valsts valodas komisijā, kādus gadus 5 apmēram, pēkšņi mūsu cienījumās valodnieces, pāris cilvēki, ja viņas nu, sāk runāt par to, ka ne, nu, kas tas par eiro, mums būtu jāmaina dzimte, tātad, lai, nu, lai labāk būtu eira, un cik skaisti mēs to eiru varēsim locīt, nominatīvs eira, genitīvs kam, tātad, ko eiru, datīvs kam eirai, un tā tālāk, ja. Nu, protams, mēs tie pārējie teicām, miļās metens, viss jau ir sen nokavēts, mēs to vairs nevarēsim izdarīt, ja. Un tad bija balsošana, un tad no 12 komisijas locekļiem, kas bija toreiz, tad divas balsoja par eiru, pārējie viss balsoja, ka nu jāpaliek. Tam eiro tomēr ir, jo, nu, tad mēs tur saucām, piesaucām visādas analoģijas, kino, foto, loto, un kas tikai vēl tur nebija. Dažas analoģijas ar franču mašīnu markām, kuras varbūt nebūtu pieklājīgi tādā intervijā pieminēt, bet nu gan jau cilvēki paši izdomās, kuras tādas varētu būt. Nu tā, tāpēc es tā domāju, ka valoda nav tik kusla, lai viņa nevarētu turēties pretī. Un atkal kādreiz, teiksim, tie lielie pārspīlētāji, kas ir pārāk lieli pūristi, nu, diemžēl man jāsaka, ka ikgadējais šis te vārds, gada vārds un nevārds, nu, tas ir diemžēl šis pūrisma šaufs vairāk vai mazāk, lai, nu, piedod man tie kolēģi, kas tajā piedalās, ja. Nu, protams, atkal laist iekšā visu varbūt, nu, atkal ir tā jocīgi, jo, teiksim, nu, es nevarēju sākumā piekrist tam, ka angļots ietekmē politika pārvēršas par politikām, ja, politikas, ja. Stratēģija pārvēršas par stratēģijām, ja, kas patiesībā ir vai nu metodes vai taktiski paņēmieni, ja. Bet tur laikam arī neko, diez ko, nevarēs izdarīt. Mani pārsteidz un intriģē tas, ka valoda pēkšņi sāk mainīties arī pati no iekšpuses. Ja? Nu, piemēram, visi šie te, kas mums bija tradicionālie daudzskaitlieki, bailes, šaubas, bāžas, rūpes. Ja? Tagad arvien vairāk mēs dzirdam bailes, šauba, bāža, rūpe. Un tad es tagad domāju, interesanti, vai pienāks tas laiks, kad bikses būs bikse, un šķēres būs šķēra. Nu, jā. Un brīlma. Bet valot tajā ziņā taisa ir interesanta, un ja tu vēl gribi izpētīt par to pirmvalodu indoeiropiešu valodā, tad tu kļūst par detektīvu, un tad tu mēģini kaut ko tur saskatīt visādas sakarības un tā tālāk. Nē, tas ir forši. Viena no mūsu klausītājām arī iesūtīja mums jautājumu, un būs interesanti dzirdēt to viedokli. Mums ir klausītāja jautājums, jā. Vai ir tāda pareizā latviešu valoda vispār? Kāda tā ir? Nu, jā, nu redziet, nu, mūs, protams, ir nu, mūs šīs te institūcijas, kas ir izveidotas, lai regulētu
valodas normas, nu, un tā ir, es domāju, es varētu teikt, ka tas ir Latvijas universitātes Latviešu valodas institūts, Latviešu valodas aģentūra, Valsts valodas centrs, kur mums ir Latviešu valodas ekspertu komisija. Nu, tā ir, zināmā mērā, arī Latvijas zinātņu akadēmijas terminoloģijas komisija. Ja? Viņi nosaka šīs te normas, bet šīs normas ir cilvēku noteiktas normas. Tās nav nolaistas kaut kur no augšas, kā absolūtās patiesības. Vai ne? Normas jau veidojam mēs paši. Tad ir atkarīgs nu, no mūsu attieksmes, vai šī norma, vai mēs gribam viņu saglabāt gadsimtiem ilgu, nemainīgu. Ja? Nu, tas varētu būt tā kā, teiksim, analoģija reliģija. Ja? Kā ir taču reliģiozie, reliģiskie fundamentālisti, es labāk tā teikšu, fanātiķi, ne? Kuri gribētu, lai viss saglabājās gadsimtiem ilgi nemainīgs. Ja? Bet, nu, es domāju, ka šīs normas arī mainās, un tāpēc teikt, ka šī ir tā pareizākā latviešu valoda, un šīs te pārējās vairs nav pareizas, tas ir grūti. Nu, protams, valodniecībā ir šis te dalījums literārā valoda, ja? Piedodiet, kura ir tad tā normatīvā valoda ar šīm te normām, nu, tad ir sarunu valoda, tad ir šie te žargoni un slēngi, vai ne? Nu, mēs varētu teikt tā, jā, ka pareizākā pēdiņās būtu šī te literārā valoda, vai ne? Bet arī nāk iekšā vārdi, nu, teiksim, ja mēs padomājam kaut vai par Aini, ja? Cik viņš jaunvārdus savā laikā neienes valodā. Ne? Daži izrādījās varbūt tādi dīvaini, teiksim, nu, viņš tur dienas grāmatās rakstīja, ka no rīta viņš tā ļoti konspektīva piena vārme, punkts, ja? Tas, ka viņš ir varis pieeja, ja? Piena vārme, bet, nu, teiksim, mīla un daudz kas cits, nu, tas ir iegājies, ja, jau, un tāpēc, redz, nu, tā pareizā valoda viņai nāk vēl kādu pareizumu klāt, nu, ja mēs tā teiktu, ja. Jā. Nu, protams, tas, kādā valodā cilvēks runā, nu, tas ir arī atkarīgs no viņa izglītības, varbūt, no šīm lietām, piemēram. Paldies. Man par valodu runājot vēl kāds jautājums. Vienā no mūsu sarunām uzzināja, ka tu krāji tādus valodas interesantumus. Piemēram, tas, ka Latvijā ir, ja nebaldos, 5 apdzīvotas vietas, kuru nosaukumi ir pierakstīti tā kā vārdi angļu valodā. Es atceros, tur bija pope, vai ne, kas ir pope, un ogre, vai ne, kas ir ogre. Pārējās 3 es esmu aizmirsus, varbūt okay, tu atceries jā. Un vari pateikt. Jā, vēl viens bija ape, kas angliski būs ape. Tātad vērtīts, jā, tādā veidā. Nē, nu, diemžēl, redzi, nevar teikt, ka es tā sistemātiski to krāju. Kad es kaut ko tādu sastopos, o, es nopriecājos, tad es viņu kaut kur vienkārši pierakstu, jā. Bet noteikti būtu ļoti interesanti, jo nebajonu šie ir tie vienīgie, jā, kas... Un tad man jāsaka tā, ka gandrīz vai tu ierosināji man padomāt par to, ka varbūt, nu, kā ir kolekcionāri, kas kolekcionē visu, ko uz pasaules, ja, es varētu kolekcionēt šādus te vārdus intereses pēc, ja. Tieši tā. Sākt vismaz, nu, redzētu, kas tur iznāktu. Jo tādi valodas interesanti un patiesībā ir ļoti... Ļoti tādu, negribu teikt vārdu interesanti, bet tā ir tāda aizraujoša lieta. Mums iepriekšējā saruna bija arī ar angļotas filoloģiju jaunu dāmu, kura ikdienā raksta emuāru, un viņa atkal mums izsaka tādu Facebook grupu kā Kalambūris. Un tur lietotāji izdomā tādas valodas spēles, līdzīgi kā angļodājušie pan, vai ne, kur viens vārds var izdomāt citā kontekstā, citā nozīmē, un arī latviešu valodā tāds ir un ļoti ražīga grupa, un tur padēsim arī par dažādus tādus interesantumus ieraudzīt. Bet, ir Facebookā vēl arī, nu, tā nav īsti grupa, tā ir tāda neoficiāla grupa, kur
Silvija Brici, jā, tad tur ir vismaz divas ļoti burvīgas tulkotājas, Silvija Brici un Dace Meijere, jā, kur Facebookā ir kā Dace, nevis Dace. Un viņas bieži vien sakarā ar saviem konkrētajiem šī brīža tulkojumiem, viņas, nu, vai nu pajautā kādu padomu vai izsaka kādu šaubas un tad... Tad ir bariņš, kas iesaistās, jā, un tad paspriež par to laiku, par šo problēmu kādu laiku, jā. Un tad tā, tas ir, bet ļoti labi kalambūris, jā, tad es arī atvērēšos. Papēta kalambūri, šo... jā. Un saka, lūdzu, noslēgumā... Es vēl gribētu... Jā, saka. Jā. Nu, to, ka tā spēlēšanās ar valodu, jā, man tas ļoti labi iznāk gan ar... manu sievu Haiju, jā, jo viņa ir latviešu filologs, tā pamatizglītība, bet arī ar Astru Skrābani, kas ir mūsu kolēģi, brīnišķīgi tūkotāji no un uz franču valodu atdzējotāji. Mēs tā varam spēlēties ar šiem vārdiem, un tas sagādā milzīgu baudu. Nu tā, viss, es beidzu. Pastāst vēl, tu minēji, ka tev ir Šķirklis Nacionāla enciklopēdija, jāuzraksta vēl kādi raksti konferencēm. Kas vēl, kāds vēl tev ir nākotnes ieceras šim nākamajam gadam? Kas ir tavā plānā? Nu, jā, atklāt sakot, tad, kad bija šīs te manas pēdējās grāmatas atvēršanas pasākums, jā, bija braukuši arī kolēģi no Rīgas, viens no tiem Andrejs Vēsbergs, un viņš man saka, viņš atkal ir pašlaik specializējis taisnu tulkošanas vēsturē, nevis tulkojumu zinātnes, bet tulkošanas vēsturē, ļoti laba sērija rakstu viņam ir. Viņš man saka, klausies, bet tev vajadzētu uzrakstīt kaut ko tādu lielāku un pamatīgāku par savu mammu. Nu, tad tagad... Tas ir mans tuvākais lielais darbs. Protams, tā vairs nav īsti zinātne. Bet par un ap tulkošanu un ap daudz ko citu, tas ir. Tā kā es gribētu, jo man gribējās arī nelielu attēlpu no zinātnes, kuras retinātajā gaisā nevienmēr ir viegli elpot. Jā. Tāpēc es gribu izdarīt šo. Bet nu, droši vien jau paliks tāpat konferences raksti, par lielāku kaut kādu monogrāfiju tieši zinātniski es īsti nedomāju pašlaik, lai nu paiet kāds laiks, bet zinātne jau tā priekšrocība ir tāda, ka tu vari darboties viņā, kamēr vēl rokas tev var noturēties uz tastatūras taustiņiem. Nu, pedagoģiskais darbs varbūt tas ir jāsaprot, jāapzinās, ka kādreiz tas ir jābeidz, tas ir galīgs, jā, par to es arī domāju. Bet, nu, zināt ir mūžīga. Un ar mūsdienu tehnoloģijām vairs pat nevajadzēs tās rokas un taustiņus. Visu varēs ierakstīt un teksts pats. Jā, es varēšu domāt. Atpazīts, jā, tieši tā, digitāli asistenti. Bet tā ir brīnišķīga ideja. Jā. Ko Andrejs Vēsbergs ir izteicis, uzrakstīt grāmatu par tā māmu, tiešām būtu sirds darbs un lielisks arī tāds radošs, noderīgs mācību līdzeklis savā ziņā arī jaunajiem un ne tikai jaunajiem tulkotājiem. Un es arī domāju, ka, protams, tā kā mēs esam, nu tad var teikt tulkotāju tulku ģimeni, tad es noteikti gan uzdošu jautājumus māsai, ko viņa atcerās un arī savam jaunākajam dēlam un arī par viņiem uzrakstīšu kādu rindiņu. Tā kā ceru, ka izdosies un gaidu, kad varēs tikt pie lasīšanas. Džo, paldies! Paldies, ka dalījies savā stāstā un ieteikumos. Prieks aprunāt. Paldies tev, Vaigu, ka uzaicināji mani. Un man taisni vislabāk patīk šīs te spontānās sarunas, ka tu nezini, ko tev jautās. Jā, jautājumi nav iepriekš sagatavot un nosūtīt mūsu viesim. Jā. Šodien runājam ar valodnieku profesoru Jānu Sīli. Jeb Džo, kā viņu mīļi dēvē kolēģi. Uzzinājām par viņu tulkošanas pieredzi, zinātnisko darbu, padiskutējām par angļu valodas ietekmi uz latviešu valodu, par to, kas ir pareiza un tīra valoda.
Runājām par viņa pedagoģisko pieredzi un pasniedzēju darbu. Tagad šajos jaunajos laikos, kā arī daudz ko citu. Raidījuma piezīmēs atradīsiet īsu pārskatu par šodienas sarunu, kā arī noderīgu informāciju un saites. Paldies, ka klausījāties un uz tikšanos nākamajās pieturzīmēs. Papildu informāciju par pieturzīmēm un nākamajiem raidījumiem meklējiet mūsu Facebook lapā Pieturzīmes. Priecāsimies, ja dalīsieties un novērtēsiet šo raidījumu.